Dien. Mani sauc Kristīna Simpsone. Es strādāju Rīgas Starptautiskajā kinofestivālā, kur es veidoju bērnu filmu programmu Kids Reel un paplašinātās realitātes mēdījiem veltīto programmu Extended Realities. Tāpat es jau 10 gadus veidoju aprakstus par filmām un kino žurnālam ir, un šad tad arī manas publikācijas ir lasāmas portālā Kinoraksti. Par godu kino bizes lieliski apkopotajām latviešu filmām, kuras visas vieno pavadienas, tās visas ir izrādītas Rīgas Starptautiskajā kinofestivālā iepriekšējos gadus. Mēs šodien nedaudz pieskarsimies kinofestivālu tēmai, ko droši vien varētu definēt kā tādu ielūkošanos nedaudz kino industrijas virtuvē. Jo kinofestivāli, līdztekus tam, ka tie ir brīnišķīgas dzīres, kurās skatīties filmas, tikties ar dombiedriem vai tieši otrādi pretēji domājošiem, tie ir vitāli svarīgs posms kino izplatīšanas un kino izrādīšanas, tā teikt, barības ķēdē. Sāksim droši vien ar pašu galveno vaininieku, kuram savā ziņā par godu šī izlase ir izveidota. Proti Rīgas Starptautisko kinofestivālu, kura ģenēze, tā teikt, rašanās notika 2014. Gadā ar mērķi apvienot vairākus kinofestivālus zem viena liela lietussarga, proti izveidojot starptautiska mēroga notikumu, kas spētu piesaistīt starptautiskās kinoindustrijas acis Latvijai un, protams, arī atvest Latvijas skatītājiem ārvalstu zīmīgākos kinodarbus. Festivāls pirmo gadu notika decembrī, kad Rīgā notika arī Eiropas kino akadēmijas balvu pasniegšana. Un, principā šī arī nozares lielā saliedēšana, manuprāt, tajā brīdī ir tādu lielu švunku arī šo kursu uzņēma. Un festivāls, lai arī mums vēl aizvien ir diezgan liela festivālu daudzveidība Latvijā sastopama, tomēr Riga IF varētu raksturot kā, teiksim, starptautiskajā mērogā tomēr visapjomīgāko notikumu. Kas tad droši vien raksturo festivālu? Īsa atbilde droši vien, protams, filmu skates, bet līdzteks filmu skatēm tas noteikti ir industrijas, proti kino nozares būtisks tikšanās punkts, kur lielākā pievienotā vērtība ir viesu uzņemšana un spēja satikt filmu veidotājus un diskutēt un runāt par ārkārtīgi daudziem sabiedrībā un kultūra nozarē vispār aktuāliem jautājumiem. Protams, pandēmijas 2 gadi jau šo visu ir uzlikuši, ja ne uz pauzes, tad pārcēluši uz tīmekļa plašumiem, bet festivāli visā pasaulē, tāpat arī Rīgas Starptautiskais kinofestivāls ir pielāgojušies un turpina notikt hibrīd versijās, proti izrādot filmas gan tiešsaistē, gan klātienē. Un, manuprāt, arī tā tiešsaistes puse noteikti arī paliks, jo tas principā dod iespēju daudz plašākam lokam arī ārpus festivāla norises vietām, ārpus konkrētajām pilsētām cilvēkiem apmeklēt. Šī kino bizes mājas kino izlase, manuprāt, ir tāds lielisks veids, kā iesildīties festivāla režīmam, jo festivāla režīms parasti nozīmē vairākus filmu seansus dienā. Un tad parasti vienmēr tādu izvēlēšanos, ko tad var paspēt, ko tad nevar paspēt, un tad allaž ir jāpieņem dažādās izvēles, ko tad īsti skatīties. Šajā izlasē, protams, pievienotā vērtība ir tā, ka tā nepazudīs, tā būs skatāma mazajos ekrānos kādu laiku, bet es tiešām aicinātu jūs pieiet šīs izlases skatīšanai tādā nedaudz festivāla režīmā, skatoties vienu filmu pēc otras, jo patiesībā droši vien tie
katra kino pieredzes formulējumi ir dažādi, bet tajā brīdī, kad mēs skatāmies vairākus kino darbus, nu, ja ne uzreiz pamīšus, bet vismaz vienas dienas ietvaros, tad uzreiz ir iespējams gūt ļoti plašus ieskatus un salīdzināt, jo tad acu priekšā un svaigā atmiņā ir šie iespaidi par dažādiem izteiksmes līdzekļiem, dažādiem stāstījumu veidiem, un lai arī, protams, mākslas darbus tādā pragmatiskā ziņā salīdzināt nav ne labi, ne īpaši vajadzīgs, bet tad atkal no tāda, nu, patiesībā pat tāda kultūra izglītības un tāda pašbagātināšanās viedokļa, manuprāt, ka tas ir ārkārtīgi vērtīgi. Pirms mēs dodamies tālāk pie šīs izlases vētīšanas un Rīgas starptautiskā kino festivāla norišu apskatiem, tad droši vien ir ļoti būtiski arī ieskicēt vispār kino festivāla vēsturi, jo kino festivāli kopš pirmās dienas ir allaž gājuši kopsolī ar sabiedrības procesiem, ar valdošajām sociopolitiskajām noskaņām. Tā piemēram, starptautiskais Venecijas kinofestivāls, kuru uzskata par vecāko kinofestivālu pasaulē. Tā pirmā reize notika 1932. Gadā. Un šis festivāls, principā savos pirmsākumos, savā ziņā bija Itālijas fašistiskās partijas, nu, ja tā var teikt, atvainojos par frivolo terminu, bet spēļu laukums, kur sākotnējos gados arī labākajam darbam tika piešķirts Mussolini kaus. Pēc tam kādu laiku vēlāk, lai tomēr uzsvērtu kino kā mākslas formu un līdz ar to tās izteiksmes brīvību un narratīvu nesaistītību ar politiskajiem diskursiem, kā pretspars tika iedibināts Kannu kinofestivāls. Un Kannu kinofestivāla pirmajai norises reizei būtu bijis jānotiek 1939. Gada septembrī. Nu, atšķiram vēstures grāmatas un skatāmies, kas notika 1939. Gada septembrī. Trešais reiks iebrūka Polijā. Un, protams, kino festivāls tiek atcelts un Hollywood zvaigznes, Kerijs Grants, Gerijs Kūpers, kuri tajā laikā īpaši ir viens no lielo studiju tādiem čarter reisiem, vai koņa, protams, tevis lidmašīnas, ir atbraukuši uz Eiropu, lai piedalītos šajā festivālā. Viņi, protams, dodas atpakaļ, jo festivāls nenotiek, jo situācija ir slikta un Eiropā sākas karš. Attiecīgi pēc otrā pasaules kara festivāls atgriežas, tas, ja nemaldos, ir 1948. Gads. Un te arī jāmin, ka abi divi festivāli, arī Kannas, ir īpaši arī nozīmīgi tajā, kā izplatījās un kā tika popularizēts itāļu jaunā viļņa kīno. Un nu, Kannas, protams, arī savā ziņā šobrīd ir šis festivāls, kuram tiek piedāvēta šī mūsdienu kīno tāda vēstures rakstīšana gandrīz vai pirmajā personā, jo attiecīgi Quentin Tarantino Lubena tika pirmizrādīta Kannās, un tad kāpēc citu pieredzējušā kolēģi nostāstiem, kuri tajā laikā tur bija klāt, stāstīja, ka pēc tirgus seansiem, proti industrijai paredzētajiem seansiem, tad pilsētā ir sākušies šādi čuksti un kuluāros tāda mutuļošana par to, ka nu, šis darbs noteikti izskanēs tālu. Nu, un, protams, tad viens no zīmīgākajiem Hollywoods autoriem savu karjeru ir sācis pateicoties Kannām. Un tad droši vien būtiski atzīmē to, ka šī festivāla pozīcija, ko katrs festivāls ieņem konkrētajā vietā, konkrētajā tādā
kultūras universā ir ļoti tiešā mērā saistīts ar kuratoriālo darbu, ar to, kāds ir kuratoru rokraksts, kā kuratori veido šī festivāla rokrakstu. Nu, teiksim, Kannu kino festivāls šobrīd, teiksim, ja mēs uz to skatāmies ar vairāk kā 70 gadu tādu pārliecienu, tad Kannas vēl aizvien turpina uzņemt programmā lielos pazīstamos režisoru vārdus un darbus, kur, protams, bieži vien vienkārši varbūt sakairina maņas un kāpina ekspektācijas, bet nu, arī kino meistari ir tikai cilvēki un nu, nevienam arī, protams, nav ne iespējams arī nekādā veidā ne pienākums katru filmu veidot kā meistaru darbu. Bet Kannās, protams, arī pārējās sadaļas, piemēram, Mansarde en regard, jeb īpašais skatiens vai arī pietuvinātās, bet ne gluži Kannu struktūrā ietilpstošās daļas Directors Fortnight un kritiķu nedēļa ir šie jauno talantu tādas ieguves vietas, ja tā var teikt, jo ļoti daudzi no kino veidotājiem tieši tur sāk karjeru un tas noteikti ir tādā kino hierarhijā varbūt un tādā atpazīstamības ziņā tāds ļoti vērtīgs zīmogs, ko režisoru karjerā sev pēc tam uz darba uzlikt un parādīt, ka tu esi izturējis šo atlasi un tu esi bijis iekļauts līdztek uz tādiem un tādiem režisoriem, piemēram. Nu, manuprāt, ka ļoti spilgts piemērs no mūsu vides ir Jura Kursieša Oļeks, kur tika izrādīta šajā Directors Fortnite, kurai šobrīd nevar iedomāties tulkojumu šajā sadaļā. Un tas, manuprāt, arī ārkārtīgi atviegloja filmas izplatītāja atrašanu un, protams, pavēra filmas producentiem, tolaik studijai TAS, kas vēl zem viena jumta abas producentes strādāja, jaunas sadarbības iespējas un tādu jaunu pamatu, no kā atspērties kino jomā. Tieši tas pats arī attiecas uz Berlīni, kas līdz tekus Kannām un Venēcijai ir viens no šiem šī lielā trīnieka. Un Berlīnas kinofestivāls arī augstā kara, principā pašā apogejā 50. Gados tika arī iedibināts kā šis kultūra instruments līdzās Berlīnas sadalītajai struktūrai. Un tad sākotnēji arī dažas seānas notika arī Austrumvācijas teritorijā. Un Berlīnas kinofestivāls, manuprāt, arī ir tāds ārkārtīgi uz autorību un autoriem tendēts, stipri vien mazāk kā Kannas un Venēcija, kur ārkārtīgi būtiska daļa ir šī sarkano paklāju un zvaigžņu mitoloģija. Un Berlīnas kinofestivāls savukārt, nu, daži to mēdz dēvēt par underground festivālu, bet nu, tas, manuprāt, ļoti pārspīlēti, jo tomēr viens no būtiskākajiem Eiropas kinofestivāliem, kas arī līdztekus savai norisei pulcē vislielāko filmu tirgu, proti, kas nozīmē pasākumu, kurā tiekās filmu nozares pārstāvi, lai pārunātu topošos projektus, iesaistītos sadarbībās, pirktu filmas izplatīšanā, jo filmas vēl aizvien pēc, nu, manuprāt, jau ļoti novecojušiem principiem un sistēmas tiek izplatītas vēl teritoriāli, kas, manuprāt, šī sistēma drīzumā juks un bruks, jo interneta laikā tas vienkārši nav iespējams, bet nu, tas ir droši vien temats pilnīgi citai sarunai. Bet jālūk, atgriežoties pie Berlīnas, tātad Berlīnas kinofestivāli, manuprāt, gandrīz tikpat daudz kā Kannu kinofestivālu un Venēciju raksturo tādi ļoti spēcīgi skandāli. Berlīnas kinofestivāls, manuprāt,
vienīgais no lielākajiem pasaules kinofestivāliem, kuru 70. Gadā pārtrauca filmas dēļ, filma klasiķa Paula Verhovena. OK, kas ir filmas nosaukums, jā, OK. ir kā pats autors to prezentēja antikara, pretkara filma, kas vēstīja par amerikāņu zaldātu pastrādātajiem noziegumiem pret civiliedzīvotājiem Vietnamā. Nu, skandāls pamatīgs, jo Berlīna, protams, lielā mērā tajā laikā atradās ASV ietekmes sfērā. Rezultātā festivāla žūrija nobalsoja par to, ka gandrīz vienbalsīgi, jā, manuprāt, ar divu balsu izņēmumu tikai nobalsoja par to, ka šī filma ir nepieņemama un ka tā ir jāizņem no konkursa programmas. Un pēc tam šīs izraisītās turbulences bija tik lielas, ka festivāls būtībā nevarēja turpināties. Nu, Berlīnas kinofestivālā vēl ir arestētas filmu kopijas, jo filma In the Realm of Senses, jeb jūtu galmā, maņu galmā, tika arestēta neķītrības dēļ. Tātad, nu, Rīgas kinofestivāla vēl noteikti ir, kur augt turbulenču ziņā, bet turpinot arī šo konkursa, pieminēto konkursa ideju, ka kinofestivāla tomēr ir sava veida sacensība, ja tā var teikt, par ko, manuprāt, arī ļoti daudz diskusijas kino vidē jau izsenis notiek par to, vai mēs varam vispār izvērtēt, cik laba vai slikta ir filma, vai tas vispār ir nepieciešams, bet katra kinofestivāla neatņemama sastāvdaļa ir konkursa programma. Tāda ir arī Rīgas starptautiskajā kinofestivālā, tāda ir arī Cannes, Venecijā, arī kaimiņos Baltijas valstīs. Un tātad šīs konkursa programmas parasti ir tas, kas iezīmē kuratora rokrakstu, kas konkrētu kas konkrētā reģionālā rāmējumā vai konkrētā arī laika rāmējumā izrāda darbus iespējams noteiktā žanrā vai, kā tas Rīgā notiek, neskatoties uz žanru. Un šādas programmas, manuprāt, lielākā vērtība it visur pasaulē ir tieši tas, ka tas tas kalpo kā tādas laikmeta pieturzīmes. Jo žūrijā alleži ir kino profesionāļi vai apskatnieki, cilvēki, kas seko līdz kino nozarei un tās aktualitātēm. Un tad droši interesanti apskatīties, piemēram, jebkura festivāla tādas hronikas par to, kura filma, kurā gadā ir saņēmusi balvas, jo tas ļoti lielā mērā var, nu, manuprāt, jau arī no tāda antropoloģiska un tāda socioloģiska viedokļa paskaidrot par to, kas konkrētajā laikā, kādi strāvojumi gan no filmveidas viedokļa, gan no tematikas, gan nezinu, no mākslinieckās izteiksmes līdzekļiem, kas tajā laikā ir bijis aktuāls. Un tāpēc, manuprāt, ka ir sevišķi lielo kinofestivālu, nu, patiesībā, kura kinofestivāla žūrija ir ārkārtīgi atbildīgs darbs, jo, nu, tas, šis lēmums pēc tam tiek ierakstīts vēstures annālēs, un ar tā palīdzību mēs kaut kādā veidā tādu hroniku patiesībā vedam par to, kā izskatās kino un kas ir tas, kas mūs uztrauc, mūsu prātus nodarbina un galu beigās arī, kā mēs veidojam kino. Tam, piemēram, arī ļoti spilgts piemērs ir Rumāņu jaunais Vilnis, kuru arī savā ziņā izcēla arī Cannes kino festivāls un kas, principā, iesāka šo realistisko izteiksmes līdzekļu tādu vilni, kuru tajā brīdī, kad es sāku strādāt 2011. Gadā, principā braucot uz festivāliem, nu kādus aptuveni 3 līdz 4 gadus, tad lielais vairums filmu tika veidot šajā realisma paņēmienā ar neprofesionāliem aktieriem, dokumentējot ikdienas dzīves ainas un lai arī ārkārtīgi
pietuvināti cilvēciski, bieži vien ļoti aizkustinoši un patiesībā arī traģiski stāsti. Kādā brīdī droši vien ir vērts sākt uzdot sev jautājumus, vai kino nevar būt citādāks, jo te arī noteikti atkal ir šī kaut kāda vienveidība, kuru iespējams arī varbūt festivālu sekojot šīm tendencēm pārlieku, vienkārši turpina, nu, atražot varbūt ir pārāk spēcīgs vārds, bet, ka teiksim, citām filmām varbūt nav īsti vietas, lai ierakstīto šajā diskursā. Un no šī viedokļa man ārkārtīgi simpātiski šķiet manas kolēģis Sonors Brokas, RIGIF radošās direktors paņēmiens, jo manuprāt, ka Sonora gan konkursa programmā, gan citās programmās RIGIF spēj atlasīt darbus ar tādu ļoti neatkarīgu skatu. Mums, protams, ir festivālā programma Selection, kas atspoguļo skaļākos notikumus no starptautiskajiem kinofestivāliem, bet tajā pašā laikā gan Nordic Highlights, jeb Ziemeļu gaismas, Ziemeļvalstu filmu programma festivālā, gan arī latviešu filmu programma Homemade, principā varbūt savā ziņā pat eklektiski, bet allaž uz katru filmu palūkojas kā tādu neatkarīgu vienumu, un lūko atrast to, lūko saskatīt to labāko un lūko pārstāvēt arī to ideju daudzveidību, kas, manuprāt, ir ļoti būtiski, jo nekad pasaulē, ne kino, nevienā citā mākslas disciplīnā nevar būt tā, ka šobrīd taisa tikai šādu kino. Nu, šobrīd taisa tikai šādu kino ir iespējams attiecināt uz padomju savienību, kad visos mākslas izteiksmes veidos valdīja sociālais reālisms. Tātad tik tālu, nu, mēs esam par starptautisko kontekstu, vēsturi un un tādu festivālu un kuratoru misiju, un tad noteikti ir vērts apskatīties varbūt netik tālā geogrāfiskā griezumā, kā piemēram uz Kannām, Venēciju un Berlīni, uz šo lielo trīnieku, bet paraudzīties, kas mums notiek apkārt, jo ziemeļos, proti Tallinā notiek Black Nights jeb Melno Nakšu kino festivāls novembrī, kur, jāsaka, igauņu kolēģi ir izvēlējušies, manuprāt, brīnišķīgāko laiku mūsu platumgrādos, lai rādītu filmas, jo garie novembra vakar, kur tad vēl labāk nekā, ja tu, kur vēl labāk tos pavadīt, ja ne kinoteātrī. Tad arī Lietuvā ir divi spēcīgi festivāli, viens no tiem ir Kino pavasaris, jeb Kino pavasaris, ja gribam likt uzsvaru lietuviski, un Skanorāma. Šī kaimiņu kino festivāli ir ar lielāku gadu stāžu, piemēram, Tallinas kino festivāls, tāpat arī kā Lietuvas kino festivāli ir jau ar 20 gadus rastīti šobrīd norisoši. Latvijā iespējams šāda situācija varētu būt bijusi, ja nebūtu pārtrūcis starptautiskais kino forums Arsenāls, jo savā ziņā gan Melnās naktis, gan, manuprāt, arī kino pavasaris savā ziņā ļoti iedvesmojās no tā, ko Latvijā darīja Augusts Sukuts Arsenālā, bet, nu, dzīve ir tāda, kāda tā ir, un daļai jau, protams, arī RIGIF ir šo Arsenāla tradīciju, gan mākslinieciski, gan arī tādā pārstāvēto un atspoguļoto kino darbu jomā pārņēmis, kur arī ir daļa no Arsenāla komandas, arī RIGIF strādā, tā kā nezūdamības likums, viss pārplūst un mainās. Tad tālāk pāri jūrām pie Ziemeļjūras konkrēti ir CPH PIX vai CPH DOCS, attiecīgi Kopenhāgenas spēlfilmu dokumentālo filmu festivāli,
kas parasti arī ir ļoti vērienīga klātbūtne pilsētā, kur ir redzami gan plakāti, dažādas norises vietas izkaisītas pa visu pilsētu. Tad arī, protams, manuprāt, Rotterdams kino festivāls, kas ir, manuprāt, īpaši pēdējo 5 gadu laikā savu māksliniecisko kvalitāti ļoti kāpinājis. Ārkārtīgi spēcīga kuratora komanda un, principā, atlasītie darbi ļoti interesanti iezīmē aktuālās neatkarīgā kino vai autora kino tendences. Piemēram, manuprāt, šogad Rotterdams kino programmā, kas bija tāds, ko, manuprāt, mēs redzējām pēc tam vēl Kannu programmā un tā, bija šīs feminisma atriebes drāmas, kas ir, manuprāt, lai varbūt šim nosaukumam ir tāda nedaudz komiska pieskaņa, bet, manuprāt, to var uztvert kā tādu, post-MeToo ēras izpausmi, kurā mēs redzam par to, ka filmu veidotāji, konkrēti filmu veidotājas, ir dusmīgi, jo es pieņemu, ka MeToo cerētās pārmaiņu vēsmas tik lielā mērā vēl nav, diemžēl, iestājušās. Un tad līdz ar to šīs dusmas un šī... nespēja samierināties ar šo netaisnību arī ļoti lielā mērā parādās filmās. Un tad tas arī ļoti interesanti skatīties, kā šie sabiedrības strāvojumi pēc tam tādās metamorfozēs dažādos veidolos pāriet, dažādos filmu stilos, dažādos rokrakstos, dažādās noskaņās, piemēram, var runāt gan par komēdijām, var runāt par ļoti melnām kriminālu drāmām, var runāt arī par tādām ārkārtīgi piesātinātu narratīvu drāmām. Tātad, jā, šī ir tad Rotterdams, manuprāt, īpašība, ka Rotterdam lūko izcelt to, manuprāt, tādas būtiskākās lietas autora kino, pirms vēl tās ir nonākušas lielo festivalu milžu redzeslokā. Un te arī tāds, droši vien, aicinājums vai tāda arī ceļa vārdi dodoties uz Rīgas starptautisko kino festivālu jeb Riga IF, ka manā skatījumā noteikti nevajag baidīties no nepazīstamiem vārdiem, no iespējams mulsinošiem filmu aprakstiem, jo manuprāt, ka tā ir tā lielākā festivāla vērtība tajā, ka mēs varam izkāpt nedaudz ārpus savas komforta zonas un uzzināt un iepazīt ko jaunu. Ja, protams, lai arī cik ārkārtīgi intriģējoši nebūtu, piemēram, skatīties lielmeistaru beidzamos darbus, manuprāt, ir ārkārtīgi skaisti tas pārsteiguma moments, kad tu aizēji un tu nezini, uz ko tu aizēji. Un tu sēdi un tu esi pilnīgi atvērts itin visam un tā, man liekas, tāda kino pieredzes kvintesence savā ziņā par to, ka tu esi šajā tumšajā kinozālē nodziest gaismas un tu absolūti nezini, ko sagaidīt. Un tā, manuprāt, ir tā lielākā vērtība, jo, teiksim, kinoteātru repertuāri, izņemot kinoteātru biza repertuāru, pārsvarā tomēr operē ar jau zināmiem lielumiem, ar režisoriem, studijām, žanriem, kas ir zināmi, pārbaudīti, kas viegli spēja uzrunāt publiku. Kinofestivāli noteikti, tāpat kā mazāki kinoteātri, rosina pārvērtēt savus kino skatīšanās ieradumus, jo gala beigās šī ieraduma pārvērtēšana manā skatījumā ir tieši tas, kas mums spēja iedot šo kustību, kas nepieciešama attīstībai, jo, ja mēs tikai skatīsimies to, ko mēs zinām un to, ko mēs pazīstam, tad kino pasauli, manuprāt, tāpat kā vide mums apkārt būtu daudz garlaicīgākas vietas. Runājot arī par šo attīstības aspektu, manuprāt, ka kino festivāli un šī iespēja pulcēties
arī digitālā formātā, kā tas pēdējos gadus notiek. Manuprāt, ka tas ir tik ārkārtīgi vērtīgi arī pašiem filmu veidotājiem, jo aiziet uz filmām, redzēt amata brāļu veikumus, skatīties arī to, ko kuratori ir atlasījuši, skatīties uz to, kas ir šīs tendences, un tad attiecīgi vai nu apzināti vai neapzināti plūstām līdzi, vai tieši otrādi taisīt ko radikāli pretēju. Un tas viss savā ziņā arī tādā veidā propelē kino nozari. Un nu, mūsdienās būtiski arī tas, ka ārkārtīgi daudz kino projekti top tieši sadarbībās. Un kur šīs sadarbības tiek iedibinātas kino festivālos, kino festivālu pavadošajos filmu tirgos, kur, piemēram, kino veidotāji prezentē savus topošos darbus un tādā veidā atrod domu biedrus, sadarbības partnerus un tad šie darbi nonāk ražošanā un vēlāk sasniedz mūsu to skatītājus. Tātad kino festivālu būtiska loma ir arī tāds pirmais pieturas punkts daudzu filmu dzīvēs, kad tās uzsāk savu ceļu pie skatītājiem. Šobrīd kinoteātra, kino bīza mājas, kino izlasē esošo filmu vidū, manuprāt, vienīgā, kas savu ceļu gan uzsāka pie skatītājiem tieši Riga IF, ir Emīla Alpa veidotā dokumentālā filma Koris diriģents Kamēr, kas dokumentē kora kamēr gaitas, ja tā var teikt. Un te arī ārkārtīgi būtiski aspekts, ka šī ir jaunā režisora debijas filma, kas arī savā ziņā ir, manuprāt, viens no tādiem festivālu pienesumiem, ka te Allaž ir ļoti pateicīga augsne, lai izceltu un atrastu arī jaunos autorus un dotu viņiem platformu izpausmei un sabiedrību iepazīstināt ar viņu darbiem. Kā arī iepriekš minēju par to, ka šī saruna par festivāliem ir tāds ieskats kino nozares virtuvē, un tad te ir nu, svarīgi arī minēt to, ka piemēram, notiek pirmizrāde festivālā. Daudz starptautiskie kino festivāli, piemēram, pieprasa to, lai seans pie viņiem būtu šīs filmas pasaules vai Eiropas vai attiecīgā reģiona pirmizrāde, par ko kino nozarē, protams, arī ir ļoti plašas diskusijas, jo tas būtībā nedaudz aplaupa mazākos kino festivālus, jo, protams, ka kino veidotāji gaida uz šo lielo kino festivālu lēmumiem un tajā laikā citiem mazākiem festivāliem iespējams filmas vienkārši iet secen. Kas arī nu, iezīmē to, ka savā ziņā tajā festivāla vidē vēl aizvien valda diezgan liela nevienlīdzība, ko arī droši vien ar internetu laikmetu un ar straumēšanas platformu tādu strauju ienākšanu arī droši vien būtu jāmaina, jo, nu, manuprāt, ka mūsdienās ir tikai un vienīgi normāli, ka ar internetu starpniecību, kad teorētiski viss var būt pieejams visiem, tad viss arī ir pieejams visiem. Bet nu lūk, un tad atgriežoties pie šo pirmizrāžu sistēmām, tad ir tā, ka ir šī festivāla pirmizrāde, un tad nereti tai seko films izrādīšana kino repertuārā attiecīgajā vidē. Tad pēc tam šajā ķēdītē iespējams seko straumēšanas platformas, kā tas arī ir ar šīs izlases filmām, tad pēc tam iespējams televīzija, un tad šī ir tā tāda hierarhija un tāda struktūra, kā parasti filmas ierauga savu ceļu pie skatītājiem, un tad nu, attiecīgā kino festivāla zīmoks, jeb šo filmas dalība konkrētajā festivālā arī bieži vien kalpo kā tāds papildus, tāds kvalitātes atzīmīte par to, ka
šī filma ir, nu, savā ziņā izturējusi šo atlasi, jo festivālos tiek pieteikts lērums filmu. Manuprāt, ka šobrīd mēs esam augustā, un kolēģi, noslēdzot Riga IF komandu, noteikti arī iet cauri ārkārtīgi lielam apjomam darbu, kurus tad ir jāapkopo izlasē, kas savā ziņā tematiski sasaistās, kas atbilst visiem pragmatiskajiem kritērijiem, kā piemēram izcelsmes vietai un ražošanas laikam. Skatoties šo filmu izlasi, es rosinātu padomāt par to, kas šajās filmās ir iespējams raksturīgs konkrētajam laika posmam, kurā tās ir tapušas, lai arī vairākas filmas, piemēram, gan Mērijas ceļojums, gan Ātrie igauņu puiši, piemēram, vēsta par citiem laikmetiem, bet tajā noteikti ir arī papildus iezīmes par to, kāpēc konkrētajā laikā šī filma ir tapusi, kāpēc arī konkrētajā laikā tā ir tikusi uzņemta, jo tas noteikti arī liecina par to, kā konkrētajā brīdī izskatās mūsu kino nozare. Mērijas ceļojuma laikā, protams, tā bija 100 gadus filmu programma, un attiecīgi, manuprāt, ļoti daudz arī autori nodarbojās ar šo mūsu kultūra vēstures mantojumu pētīšanu. Tad jā, gatavojoties arī Rīgas starptautiskā kino festivāla norisei oktobrī, tad tiešām aicinu arī sekot līdzi tam, kā šīs festivāla tuvošanās vēsmas ir jūtamas pilsētā, vai tās ir saskatāmas pilsēta vidē. Tad cerams, ka situācija ļaus, un mēs varēsim tikties kinoteātros, un tad tiešām apmeklēt šos seansus, iesaistīties diskusijās. Un manuprāt, ka viens no tādiem skaistākajiem kino festivāla piedzīvojumiem ir šī skatīšanās kopā ar auditoriju, kura dzīvo līdzi filmām. Jo no manas pieredzes citos festivālos, arī Rīgas starptautiskajā kino festivālā, šī, nezinu, kopējā smiešanās vai tieši otrādi raudāšana, tā tomēr arī ir tāda īpaša pieredze, ko, manuprāt, tādā ikdienas kino baudīšanas laikā varbūt mēs tik ļoti negūstam, jo festivālā arī šī intensitāte kaut kādā veidā nedaudz uzasina maņas un nedaudz šo uztveru varbūt sakāpina, kas mums padara daudz atvērtākus šī kino stāstu uzņemšanai. Noslēdzot šo garo monologu, gribētos piebilst to, ka būtu ārkārtīgi skaisti redzēt kādu tradīciju iedibinājumu, piemēram, Riga IF, kā tas ir Cannes kino festivālā, vai, piemēram, Annecy starptautiskajā kino festivālā, kas ir viens no lielākajiem animācijas filmu festivāliem pasaulē. Tātad Cannes parasti preses seansos vienā konkrētā zālē ir pirms filmas titru sākuma allaž kāds kliedz vārdu Raul. Un tad šī leģenda vēsta to, ka savu laiku, kad laikam 60. 70. gadi, kad kāds laikam ir no mediju pārstāvjiem ieņēmis kino zālē vietas, bet nu ir ārkārtīgi liela kaņada bijusi, un viņam nav izdevies, un šim konkrētajam pārstāvjam nav izdevies nosargāt vietu savam biedram Raulam, un tad viņš esot laidis vaļā šo dvēseli plosošo kliedzienu pa visu zāli, ko tagad, nu, principā jau vairākas 10 gadus pēc tam kino žurnālisti tā ar tādu vieglu humoru uztver. Otra monētas puse šim stāstam, otra versija ir tāda, ka klātesoši esot bijuši ārkārtīgi lielā sajūsmā par
Franča jaunā viļņa kino operatora Raula Kutāra, kurš strādājis pie Godāra filmām Nicinājums un Trakais Piero, par viņu darbu kādā filmā, un tad ir sajūsmā klieguši operatoru vārdu. Un savukārt jau pieminētajā ANSI klātesošie filmu seansos no kino rindām laiž mazas papīra lidmašīnītes. Tā kā aicinu jūs iedvesmoties no šīs brīnišķīgās pašmā izlases, kurā ir, manuprāt, ļoti arī tādi vērtīgi pieturspunkti mūsu kinematogrāfā apkopoti. Un tad doties uz Rīgas starptautisko kino festivālu un dibināt pašiem savas tradīcijas. Paldies!